Sveicināti, sveicināti, sveicināti. Labvakar visiem, kas tagad mūs dzird un redz. Labvakar tiem, kas mūs redz, labvakar tiem, kas mūs dzird, labvakar tiem, kas pagaidam vēl neskatās un neklausās, bet noteikti var sajust mūsu saulīšu to sūtījumu smaidu. Saulītes smaidu, tas saulītes, kas ir jūsu sirdī. Tad sveicināti vēlreiz saulaino meditāciju klubā. Klubs vēl tikai top. Man teica, jums ir labas meditācijas, mēs gribam vēl. Prieks kalpot. Es speciāli gatavoju, speciāli trenējos, mācījos, kā veidot tekstu. Un galvenais, kā būt meditācijas laikā tādā stavoklī, lai... Kā ķinieši saka, vei cī, tā ārējā enerģija ir pozitīvā. Un it kā sanāca, brīnišķīgi, tāpēc meditēsim kopā. Meditēsim kopā un sāksim tieši šeit, šajā Facebooka kanālā. Šodien pirmdiena, pirmdienas vakars, man liekas, ka... Lai ir labs lādiņš nedēļai, darba nedēļai, jo daži saka pirmdiena smaga diena vai grūta diena, a mēs uzlādēsimies un brīnišķīgi. Bet pēc tam mēs paplašināsim mūsu diapazonu un būs vēl labāk. Vienmēr var teikt tā, būs vēl labāk, vai ne? Vislabākā meditācija ir teikt. Ka būs vēl labāk. Un precīzi ieplānot, kas tieši būs. Aicinu jūs iestāties grupā Saulainu meditāciju klubs, kas jau organizēta šodien Facebookā. Tur mēs komunicēsim nu tā konkrētāk, precīzāk. Un tur būs arī jauna nodarbību saraksts. Varbūt ne visiem interesē. Meditācija. Tāpēc mēs strādāsim grupā. Tas ir tāds īsais ievads. Pat mazliet uztraucos, jo tā ir tāda lieta, kas man patīk un kas nāk no sirds un ko es gribu nodot noteikti visiem, ne visiem, bet katram, ne katram, bet visiem, lai mums ir labi. Lai mums ir labi. Lai mums ir labi. Nu tad, ievads ir, protams, brīnišķīgi. Un lai īpaši ilgi tē mums nav jāpļāpā, meditēsim taču. Meditēsim. Es jums piedāvāju vienu no mūsu klasiskajām meditācijām – centrēšanās. Protams, ka jūs jau lasiet manu grāmatu Miera ārsta padomi. Un centrēšanās aprakstu varbūt jūs zinat. Varbūt jūs vēl nezinat centrēšanās, neesat vēl lasījuši to aprakstu, nu nekas. Vienkārši iesim tur tajā miera punktā kopā, būs brīnišķīgi. Vienkārši klausieties, lai mana balss paliek kopā ar jums. Lai tā paliek jūsos, lai tā aiziet tur iekšā un lai viss tas labākais notiek. Tas ir vienkārši un tagad jums nekas nebūs jādara. Vienkārši atslābinieties, varat pat neskatīties uz mani. Varat tikai klausīties. Un... Vienkārši izpildīt to, ko jūs dzirdēsiet. Jūsu uzmanība ir ļoti tāda gan sarežģīta organizēta, gan brīnišķīgi rādīta lieta. Jūsu uzmanība kopā ar jūsu intuīciju uztvers to, kas jums ir vajadzīgs dotajā brīdī.
Un tālāk arī jūsu intuīcija, jūsu dvēsele, jūsu iekšējā uzmanība darīs visu. Nu viss. Atkal. Beigsim pļāpāt, sāksim meditēt. Es ieslēgšu arī to mūziku, ko bieži mēs izmantojam. Kā es jau speciāli rakstu, tā ir mana mūzika. Lūdzu Facebook administratorus mani nebloķēt. Nu lūk, lai miers ar jums. Tagad jūs varat mierīgi iedomāties, ka jūsu galvas centrā tur dziļi iekšā starp ausīm, labu un kreiso, un starp pieri un pakausi tur atrodas tāds smadzeņu centrs, ko daži sauc kristāla pils, daži sauc to iekšējā saulīte. Smadzeņu centrs tur iekšā dzīli. Tas ir labi. Un tagad visa mūsu uzmanība aizies tur. Mierīgi, jūs varat mierīgi aizvert savas acis. Varat aizvert savas acis, tāpēc, ka pirmais, kas jādara, ļaujiet savam acīm it kā ieskatīties tajā smadziņu centrā, kas tur galvā iekšā. Visa acu uzmanība, lai aiziet tur dzīļi, dzīļi iekšā. Tas ir labi. Visa acu uzmanība, ko acis var redzēt tur iekšā. Kāds teiks tumsu, bet ne tikai. Tur var būt arī iekšējā gaisma, vai arī vēl kaut kas, ko tikai var iztēloties. Ļaujiet sev to iztēloties. Un būs labi. Jau ir labi noteikti. Brīnišķīgi. Un ausis. Jūsu ausis var ieklausīties tajā galvas centrā. Smadzeņu centrā. Jā. Daļa dzirdes, lai paliek šeit, lai varētu dzirdēt mūs, lai varētu saprast, par ko runa. Tas ir labi. Bet lielākā daļa dzirdes uzmanības pieslēdzās galvas centrā un bauda tur, ko? Vai tur ir klusums? Tur noteikti var būt klusums, jā. Bet tur var būt arī vēl kaut kāda savā dzīve, tāda, kas ļauj tikai tam, kas pieslēdzās tai, to baudīt, varbūt arī dzirdēt. Dzirdēt klusumu. Dzirdēt skaņas, kuras nav dzirdamas nekur vēl. Un tas ir brīnišķīgi. Ausis pieslēdzās galvas centrā. Un deguns, deguns arī cenšas savastīt, kas tur ir iekšā. Un elpojot, deguns ved to gaisu, kas nāk iekšā elpojot. Tas gaiss arī ieplūst vispirms galvas centrā un pēc tām tikai aiziet ķermenī. Izelpojot, šis gaiss atkal nāk ārā it kā no galvas centrālās daļas. Un var jūst, kā izelpa ir siltāka par ielpu.
izelpa ir siltāka par ielpu. Tas ir labi. Tur iekšā miers un siltums un klusums, ko var dzirdēt. Tas ir brīnišķīgi. Un tas ir labi. Un kas vēl? Un vēl mute. Vēl mute. Visi vārdi, vēl nepatiek tie vārdi, tie visi nāk. Nevis caur muti ārā, bet iekšā uz smadzeņu centru. Dvēsele rada vārdus. Dvēsele rada domas. Tā dvēsele dzīvo sirdī. Un no sirds tā plūsma tagad iet uz augšu, uz galvu. Un tas ir brīnišķīgi. Jā, skaisti. Gandrīz visa uzmanība jau ir tur iekšā. Un mēs baudām to. Un vēl domas. Daži saka, domas traucē. Domas traucē, un tāpēc no domām jātiek vaļā. Bet nē. Mēs vienkārši ļaujam domām pieslēgties galvas centrā. Tas ir skaisti. Jebkura doma var droši aiziet uz to galvas centru un lai tur ir labi. Ļaujiet sev to droši. Es saku, tas ir brīnišķīgi, tas ir labi. Un jūs drīkstat to atļauties tagad. Lai visa uzmanība ir dziļi, dziļi iekšā, apvienojas kopā redze, dzirde, oža un arī tie vārdi, kas nāk no sirds un domas. Tas viss saplūst vienā skaistā veidojumā, mazā kamoliņā vai bumbiņā vai saulītē. Jā, skaisti. Tas viss tur ir. Jums nekas nav jādara, jūs varat tikai ļaut, lai jūsu iekšējā uzmanība to visu apvieno un izveidojas skaista tāda maza lodīte vai kamoliņš, kur ir viss, visa jūsu uzmanība. Un ļaujiet tai uzmanībai līdz ar katru ielpu, izelpu. Jūs taču jūtat ielpas un izelpas, vai ne? Tas ir tik maigas un patīkamas, ka gribas, lai tikai elpa paliek, neko citu tagad negribu jūst un zināt. Un tā elpa, kas nēs mieru no paša visuma centra. Un no sava centra, kas ir galvā un kas ir sirdī. Un tas ir labi. Un mēs turpinām. Ļaujiet tai mazai lodītei, kur apvienojas visas uzmanības, redze, dzirde, oža, vārdi un domas, lai tas viss aiziet kaut kur dzīli, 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 dzīli ķermenī. Ļaujiet pašai izvēlēties. Varbūt uz sirdi, varbūt uz vēderu, varbūt uz kreiso krušu galu, varbūt kaut kur zemāk, kur ir aknas, zem nābas vēl var, tur, kur galvenais enerģijas centrs, nedomājam tagad par centru, vispār nedomājam tālāk. Ļaujam uzmanībai aiziet tur dzīļi ķermenī un viss. Un brīnišķīgi, un lai paliek
Tas ir labi. Baudiet šo. Baudiet šo. Baudiet šo. Un kad gribēsiet, varēsiet vienkārši atvert acis vai trīs reizes dziļi ieelpot un viss būs kārtībā. Baudiet mazliet to. Es pagaidām atvadīšos, lai tā bauda paliek jums un drīz taču satiksimies, lai jums miers un saulīte. Laimīgi!